Es jūtaties šodien Jelgavā? Ļoti labi. Diena pilnīgi atbilstoša, laiks pilnīgi atbilstošs un visi smaida, visi kārtībā. Varbūt ir kāds īpašs notikums, par ko jūs vēlētos pastāstīt? Ar ko jums saistās Gundars? Gundars jau ir vesels atgadījums. Es domāju, ka tur nav ko stāstīt. Mums, kā mēs kaut kur aizbraucam, vai mēs tikai taisāmies braukt, mums jau ir notikumi. Ja? Un tad īpaši izcelt, es tev sitīt uzreiz nevarēšu, ja? Bet mums ir viss baigi jautri. Mums vispār nav tā, kad mēs būtu kaut kādos brīžos nopietni, mums tādi brīži vispār nav. Mēs samākušies esam kopā 97. Gadā. 97. Gadā. Apmēram šitāds sastāvs mums ir no 97. Gadā. Nākošais 40. Es domāju, kad lai viņš tik rīko šitāds pasākums uz laiku, ja? Bet ir baigi forši. Ja? Un lai viņš vienmēr tāpat pats izskatās, ja? Lai mati viņam ir vienmēr tikpat daudz, cik viņam ir tagad. Ja? Lai viņš vienmēr ir smaidīgs, lai tad visos plakātos un visās bildēs. Un es jau domāju, ka tas ir pats galvenais, lai viņam laba veselība un lai turpās, lai tā turpina. Sveiki, kā jūs jūtaties šeit Jelgavā? Kā vienmēr Jelgavā viss labi jūtās. Bet pateikt, kāda ir Gundara Lintiņa spilgtākā rakstura īpašība? Nu, viņam daudz labas īpašības ir. Es varētu pateikt, cilvēks ar ļoti lielām darba spējām. Jā, viņš kaut ko ir ieņēmis. Nostādīs sev kādu mērķi un kaut ko viņš pārsvarā, cik es tagad to secinu pa tiem gadiem, cik viņu pazīst. Tad viņš ir viņus viņu piepildījis. Tā darba. Jo tā apjomīga darba dara viņš tāds, teiks, grūts darba, kā teikt, fizisks darbs, tā tomēr ir viss tā kā, tas tā darba spējas gan bija galvenais. Sirdnīgs, labs draugs, labs cilvēks. Cik mēs tomēr mums ir gadījies kopā nostrādāt, ja diezgan 6 vai 7 gadus man jau sajūtas ir nakadu sastāvā, tad visi tie gadi ir pilni ar notikumiem, tur nevar uzreiz tā atsifrēt, vienmēr ir kaut kādi. Humors kaut kāds ir kaut kādi. Visas pārsvarā saistās kaut kādiem, smieklīgiem gadījumiem, bet lai visi tagad kaut sākt sijāt, uzreiz nevar tā izteikt neko, bet jau ir kopā ir bijis. Jā, varbūt ir kaut kas, ko jūs gribat novēlēt Gundaram nākamajos 40 gados. Būt tikpat optimistam tādam, tāpat arī turēties. Varbūt pēc 40 gadiem mēs vēl tiksimies šādā pasākumā. Varbūt, ka mūs vienīgi izstums uz ratiņiem. Bet lai mēs satiktos vēl pēc 40 gadiem un vēlreiz kaut ko izdarīt. Tā kā, pirmkārt jau veselība. Pirmkārt veselība. Tas tomēr darbs nav viegls un var darīt visu. Tas dzīves ritms ir tāds diezgan ātrs un tu nepaspēji apgriezties kārtīgi, ka tu redzi, ja pagājis atkal kaut kādu 5 gadu vai kas liekas, ka gadiņš tik pagājis. Galvenais izturība un veselība, to es gribētu vēlēt. Jā, liels paldies. Paldies jums arī.